Tuvojoties valsts svētkiem, tradicionāli pasniegs Latvijas valdības augstākais apbalvojums. Ministru kabineta balva par ieguldījumu demokrātiskas un tiesiskas Latvijas valsts attīstībā. Šogad to saņēmuši 5 laureāti spilgtas personības sabiedriskajā dzīvē, zinātnē, mākslā un uzņēmējdarbībā, kā arī izglītības projekts. Svētku ceremonijā spiķera koncertzālē klāt bija Māja Migla. Pēc premjera ministra Valda Dambrovskija rosinājuma balvu par ieguldījumu Latvijas neatkarības iegūšanā saņēma atmodas laika aktīvists un politiķis Dainis Īvāns. Tagad, kad ir pagājuši 25 gadi, mēs redzam, ka bija vērts, ka mēs esam atgriežušies Eiropā, kas bija viens no iegansniem, kāpēc sākās Tautas frontes kustība, ka mēs esam brīva, demokrātiska valsts. Projektam iespējamā misija balvu piešķirt par ieguldījumu Latvijas nākotnes labā, stiprinot izglītību kā vērtību un paaugstinot skolēnu interesu un motivāciju mācīties. Savukārt akadēmiķa medicīnas doktora Jekaterina Ehrenpreis augsto atzinību nopelnījusi par nopelniem šūnu bioloģijā un ļaundabīgo audzējumu molekulāro pamatu izpētē. Godināts ar ministru kabineta balvu arī kokrūpnieks Juris Biķis. Izcils tautsaimnieks ir tautsaimnieks, kuru pazīst ne tikai Latvijā, bet pazīst arī ārpus Latvijas robežām. Jura Biķa vadībā Latvijas finieris ir izveidojies par uzņēmumu, kas ir viens no vadošajiem pasaules uzņēmumiem saplākšņu ražošanā. Par vēsturiski paliekošu ieguldījumu Latvijas kultūra vidas veidošanā apbalvots telnieks 3 zvaigžņu ordeņu virsnieks Induls Ojārs Ranka. Es nāku no pirmās brīvvalsts, tad jau 6 gadus pavadījis, esmu piedzīvojis visās okupācijas un visu, kas ir bijis ar mums un līdz šai dienai. Un esmu, kā sakot, varējis baudīt mūsu tautas un mūsu dzīves spožumu un postu, kā saka, kas ir bijis šajā ceļā. Ministru kabineta balva ir naudas summa 5000 lat apmērā, goda diploms un krūšu nozīme. Pēc Valsts heraldikas komisijas norādījuma balvas komponenta, goda diploms un krūšu nozīme šogad grafiski modernizēt, lai atspoguļot ne tikai augstu apbalvojumu statusu, bet arī ietvert 21. Gadsimta tehnoloģiskās iespējas. Māja Migla, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.